Banka Citadele un American Express Gold Karte piedāvā dienas ekspedīciju ciemos pie Latvijas sportistiem Amerikā. Ekspedīcijas nākamā pieturvieta – Teksasas trešā lielākā pilsēta Dallasa. Latvijas žurnālisti savu vizīti pie mūsu dzelzvīra Kārļa Skrastiņa sāka NHL kluba Dallasas Stars suvenīru veikalā. Mūsu uzmanību piesaistīja interesanta cepure Dallasas Stars. Un, kas bija interesanti, varēja nopirkt arī šalli, uz kuras virsū auseklītis. Vakarā Skrastiņa klubam spēle, tāpēc mūsējiem devās uz Stars rīta ledus treniņu. Tas ilga nepilnu pusstundu. Sveiks, Kārli! Esam cimās pie tevīm treniņa arēnā. Tas ir beidzies vakarā spēle ar Philadelphia Flyers. Pārskatot iepriekšējā spēles, skatos, ka cīņa par play-off ir nežēlīga, jo visas komandas, kas ir blaks, iepriekšējā kārtā uzvarēja, cik es saprotu. Jā, tā arī tagad, godīgi sakot, pēdējās, kas cik 10 spēles ir, nu viņas mums viss būs kā play-off spēles, jo visas komandas, kas cīnās tiešām ļoti, ļoti blīvi, tabulā var redzēt, tur ir tā starpība varbūt 4-2 punkti, un pēc katras stūras tās vietas mainās, komandā sākās ar matakā panika, ka nu visu sezonu ikā esam astotniekā, nu un pēkšņi sastotnieks sāk padzest, un mums viņi tā kā atgušies esam, un pēdējā laikā jās atkal spēlējam, kā jau es teicu, mums tam to spēlu, kuru mēs varam spēlēt, jo mums pats galvenais ir būt laba aizsardzībā, jo kā treneris saka, un arī mums uzbrucē ir. Tev vēl skreklu trešais numurs, kāpēc no 37. Es šiem uzvilku, tāpēc padomāju, varbūt jautās, kāpēc trešais, jā. 37. Un, jā, un es atradu šis skreklus vēl palīdzis laikam no Colorado un Floridas laikiem. Fanu veikalā ir tikai trīs skrekli pieejami – Moreau, Richards un Ots. Tie ir tie spiltākie jūsu spēlētāji? Jā, man tā liekas, ir vairāk arī līdzotējiem iemīļotākie un viņi skaitās populārākie šeit Dallasā. Ja gribu pasūtīt manu kreklu, tad var savu manīm. Es jums viņus varu dabūt. Mūsu galvenais uzdevums bija satikt Kārli un arī iegūt šīs caulēdes, lai mēs vakarā varētu iet uz Stars un Flyers spēli. Ar akreditācijām kabatā pastaiga līdz American Airlines Center arēnai, kur mājas spēles aizvada Stars. Sestdienas Krastiņam un viņa komandas biedriem bija jātieks ar Philadelphia Flyers, kur rindā šoreiz neredzējām savainoto Oskaru Bārtuli. Krastiņu zvaigznēm iekļūšana play-off cīņās vēl ir uz jautājuma zīmes, tāpēc katrs izcīnītājs punkts ir ļoti dārgs. Diemžēl otrajā periodā laukuma nācās pamest Krastiņam, kur guva savainojumu. Līdz ar to, uz nezināmu laiku latvieši no NHL ledus ir pazuduši tieši savainojumu dēļ. Slīdus stipri iegriezi man, kā es muskulī, kur es sakot, muskulis nav stipri ciet, bet samērā liela šuve, 16 šuves uzliktas. Es pats biju uz ledus, man tā liekas, centos to ripu izsist, un saka, gribās redzēt atkārtojumu, nu, un es jūtu uzreiz, jā, ka to slīdus samērā stipri tik iegriezis. Cik bieži tev ir bijis, ka jau spēles laikā? Tirurs ar skalpili ņem rokā. To kādīgi pagājuši gadu man ar to pirkstu arī sanāca, ka man gandrīz pus pirkstu nogrieza. Tas bija pat nopietnāk, jo tur bija tiešām aizskars nervs. Bija tā, ka 3-4 mēneši es pirkstam to galu īsti nejūtu. Tagad viņš tikai beidot, viņi sāk locīt. Pagājas gadsi, tā kā... Jā, nu... Tāds ir tā spēle, nu... Diemžēl tās traumas tādas arī nāk, bet... Ekspedīcijas fotogrāfs Aivars Liepiņš vēl ilgi pēc spēles nevarēja beigt priecāties par amerikāņu izgudrojumu – caurumu organiskajā stiklā, kas radīts speciāli mirkļu iemūžinātājiem.
Ekspedīciju pie sevis uzņēma arī Filadelfijas aizsargs Oskars Bārtuls, bet par to jau nākamreiz.